Premjers Valdis Dombrovskis nosaucis termiņu, līdz kuram tiks panākta vienošanās ar starptautiskiem aizdevējiem par nākamā gada valsts budžeta konsolidācijas apmēru. Starptautiskā aizdevēju pirmspārskata misija ir šeit līdz otrdienai. Nu, tas arī tas termiņš, vēlākais termiņš, līdz kuram būtu jāpanāk vienošanās par konsolidācijas skaitli. Un otrdien arī nākamā valdības sēde, kurā jau varētu sākt strādāt pie pasākumiem. Valdības sēdē ministri vienojušies par pasākumiem sociālā budžeta ilgtspējas nodrošināšanai. Kā īstermiņa pasākumi, tā ir indeksācija atcelšana tuvākajos gados, otrā iemakšu likmju aprēķināšana, otrā līmeņa iemaksu aprēķināšana atbilstoši faktiski veiktajām iemaksām, pensionēšanās vecuma pakāpenes paaugstināšana sākot ar 2016. Gadu, kā arī vairāk citi pasākumi. Valdībā vēl turpinās diskusijas par iespēju vecāku pabalstus pārcelt no sociālā budžeta uz pamat budžetu. Šobrīd jau ir zināms, ka sociālās apdrošināšanas budžets strādā ar deficītu, un ir ļoti patīkami tas, ka šodien valdībā spēja panākt vienošanos par to, ka ir jāveic šie neatliekamie pasākumi, kas dos fiskālo konsolidāciju ilgtermiņā. Labklājības ministrijas izstrādātie priekšlikumi paredz paaugstināt pensionēšanās vecumu sākot no 2016. Gada, katru gadu to paaugstinot par 6 mēnešiem.